Ventspils tirgus zied un smaržo. Laukums piepildās ar ziediem, radot dzīvīgu atmosfēru. Šajā gadā laikapstākļi atļāva dārzkopības sezonu sāk ātrāk nekā parasti. Aizvadītā nedēļā šeit sabrauca tirgotāji ne tikai no Latvijas pilsētām, bet arī no Lietuvas. Pārdošanā bija dārzeņi, ziedi, stādi, krūmi un augļu koki. Trīs dienu laikā tirgotāji mainījās un kopā ar viņiem arī piedāvājums. Nākamais gada tirgus plānojas jau maija beigās. Nākošo vēl tādu lielāku tirgu. Mēs tādā plānojuši esam 31. Maijā, kad mēs taisīsim tieši puķu tirgu, kad mēs atkal uzaicināsim puķu tirgotājus, nokara no puķu, stādi tirgotājus. Un nekad jau būs tiešām silts laiks, kad zied puķis un mīs, tad atkal mēs gaidām, ka mums būs tāds tiešām lielāks tirgs. Tad arī, kad jau būs siltāks laiks, mēs uzaicināsim arī kādu muzikanti, lai mums uzspēlē. Nē, un vēl varbūt ir arī tas, ka sākot no jau maija vidus, mums arī te katru piekdienu, sestdienu atkal būs nopērkams Užavas alus tirgu, ne, gan uz vietas, tātad dzeršanai, gan arī līdznešanai varēs dabūt. Īpaši pircēju pieplūdums, protams, ir nedēļas nogalē. Tirgotāji priecīgi piebilst, ka viņu vidū ir arī daudz vecumā jauni cilvēki. Daļa produkcijas vietējā, bet daļa ievesta no citām Eiropas valstīm. Ziemā liels pieprasījums esot pēc importētiem dārzeņiem. Tomēr, spriežot pēc garšas, cilvēki viennozīmīgi atbalsta vietējo produkciju – mūsu pašu gurķus un tomātus. Tagad pircēji gaida vietējos dārzeņus un nepacietīgi jau pērk tos, kas ir redīsus, gurķus, skābenes, rabarberus. Mans ieteikums tirgs apmeklētēm. Jā, tātad. Katrā ziņā tirgu ir ļoti daudz tirgotāju, un viņi ir katrs savādāks, un katram tā precīte tomēr ir bišķiņš savādāk. Vienam ir labāk, vienam sliktāk, varbūt viens ir runīgāks, viens ne tāds. Tāpēc nevajadzētu tā, nu uzreiz atnāk tirgu, paņem kaut ko, iet projām. Priekš tam viņš ir tirgus, tur vajadzētu pastaigāt. Salīdzināt cenas, pagaršot vai nē, lai pēc tam neteikt, nu, ot, man tur kaut ko tur iesmērē, vai nē, ir runīgāk tirgotāji. Un katrā ziņā, ja regulāri nāk uz tirgu, vai nē, tad es ieteiktu arī tādu, nu, pastāvīgu tirgotāju sev atrast, kurš jau būs bez maz, nu, tā kā jūsējais. Pārdevējs ar pieredzi Jānis, kurš jau 15 gadus pastāvīgi audzē ziedus, ir gatavs dalīties pieredzē ar saviem klientiem. Izstāsta, kādu vietu labāk izvēlēties stādīšanai, cik bieži vajag apliet, palīdz izvēlēties ziedus dārzam, bet tiem, kuriem dārza nav, viņš iesaka pēc iespējas ātrāk tādu ierīkot balkonā. Piemēram, vissarežģītākais zieds ir begonija, ar laistīšanu nevajagot pārspīlēt, bet labākais mēslojums esot universāls. Bet ir arī kāds noslēpums. Apliet, bet arī nepārliet. Tiksim, daudziem ir arī kļūdas tās, kad cenšās uzliet vairāk un vairāk, tad labāk ir mazāk kādreiz uzliet nekā pa daudz, teiksim, no tāds. Jo, ja ir aizlietas, tad vispār tev vairs neko nevar izdarīt. Atgādinām, ka nākamais gada tirgus būs 31. Maijā. Tirgus vadība sola bagātīgu sortimentu, kā arī tirgus laukumā spēlēs muzikanti. Kristaps Priede, Anita Kolesņikova, Ins Žodziņš, Kurzemes televīzija.